Kā jums saucās tās mājas? Vecvirgs. Ah, es pierakstīšu, labi. Jā. Jā, kā saucās? Vecvirgs. Vecvirgsdiņi, viņi divi kāpalu otrs turi, bet tur neviens nedzīvo. Mhm. Viņi dzīvo Rīgā pats. Jā, bet... Es pa to katrā laikā. Kāds jums uzvādiņš bija? Ozoliņš Kārlis. Atis. Atis Ozoliņš. Kārlis. Ā, pagaidu, vajadzētu parunāt vēl par to, lai viņš nepārtod. Un, un kā jūs nesaprotat, jums pašam tā zeme te kaut un tu, jau, jums jau arī tā zeme, vai ne? Mana zeme. Jā. Viss rīķi mana zeme. Nu jā. Un tur jau bija vēl kaut kas, kad nu, viņi jau var... Tu arī var parakstīties, ne man. Malma nav raksties malmas vietā. Viņi... Bet... Bet viņi varbūt tās vēl kaut ko gribēs no jums nopirkt, lai vēl raktu? No mani viņi neko nav nopirkuši pagaidām. Nē? Nē. Tā nav mana zemes, kur jūs. Kur tu pārdēj, nezinu? Mana vēl neko stāv uz rīns neaiztikni. Nu, mierā, nu brīv! Bet tad jūs... Mēs jums palīdzēsim, lai jums nav jāpirko šitā zemi nost viņiem, ja? Es tu arī nedarīšu. Ja? Tas ir pilnīgi izslēgts. Nu, malcīšu. Mums ir mājaslapa labie.lv, var parādīt, internets ir, jā? Ja? Latviešu biedrība mēs esam, un tur ir pirmās zilbes labie, latviešu biedrība, jā? Ja? Labie.lv, paskaties, jā? Ja? Un vidus aizsardzības klubu jau jūs zinat, vai ne? Jā, un tam mēs cīnīsimies, lai nebūtu šitādi dolomīti šausmas mums te apkārt. Es esmu par to pilnīgi. Jāpadar no šajienas. Tad, lai mums izdodās, visu labu! Viņš teica, lai mums izdodās jāpadzen viņu no šejienes. Ko tad? Viņš teica, lai mums izdodās jāpadzen viņu no šejienes. Viņš teica. Jā. Tā bija super noslēguma frāze, vai ne? Lai top, lai ozols spēks ir ar mums, un lai dižozols mums palīdz to īstenot. Ar Dievu palīdzību.